Vai jūs varat pateikt, ka šobrīd bez valsts atbalsta Rēzekne spēja pildīt savas pamatfunkcijas? Bez valsts atbalsta Rēzekne nespēs pildīt savas pamatfunkcijas. Bet šobrīd? Jā, šobrīd līdz gada beigām bez valsts atbalsta Rēzekne nespēs pildīt savas funkcijas. Bet tas mēs runājam konkrēti par Rēzeknes situāciju šobrīd. Bet nu, tur šobrīd valsts atbalsts vēl nav? Jā, vēl nav. Tas ir procesā ar sarunās ar Finanšu ministriju, jo Rēzeknes valsts pilsētas pašvaldība bija iesniegusi Finanšu ministrijai stabilizācijas pieteikumu, kur saprot Finanšu ministrija ir palūgusi papildus informāciju, lai varētu tiešām šo stabilizāciju uzsākt, kur šobrīd no Rēzeknes valsts pilsētas domas nav saņemta. Bet nu, tad mans jautājums ir tiešām par šo brīdi, nevis līdz gada beigām, bet šobrīd, kamēr šī valsts atbalsts nav, vai jūs zinat, kas notiek Rēzeknes pašvaldībā, vai viņi spēja samaksāt algas, vai viņi spēja sniegt pakalpojumus? Nu, šobrīd, tā kā Rēzeknes pašvaldībā līdzīgi kā pārējām pašvaldībām Latvijā, ir arī iedzīvotāja ienākuma nodokļa pārpilde, ko arī Rēzeknes pašvaldība ir saņēmusi. Šobrīd Rēzeknes pašvaldība nodrošina šīs funkcijas, bet līdz gada beigām un arī attiecībā uz investīciju projektiem šī finansējuma trūks. Jūs pieminat investīciju projektus, kas tad īsti notiks ar to slaveno spā, vai valstī būs jāiegulda nauda, lai nebūtu vēl vairāk jāatmaksā Eiropas Savienībai? Nu, visticamāk, ka valstī būs jāiegulda nauda, un tas nebūs, šis lēmums nebūs vienkāršs, un kā jau minēja Finanšu ministrs, tam noteikti ir jābūt pārdomātam un ir jābūt pārliecībai, ka nauda tiešām tiks novirzīta mērķim, kuram tā ir paredzēta. Bet tad cik kopumā no valsts būs nepieciešams šim un citiem Rēzeknes vajadzībām, to jūs varat šobrīd nosaukt? Nē, šobrīd es precīzi ciparu nevaru nosaukt, jo finanšu, tad informācija, ko Rēzeknes valsts pilsētas sniedz Finanšu ministrijai, jo finanšu pāraudzība pašvaldībās veids Finanšu ministrija, ir pretrunīga. Grāmatvedība Rēzeknē nav caurskatāma, atskaits ir dažādas, cipari bieži vien ir pretrunā viena ar otru un katra reize ir savādāk. Līdz ar to šobrīd pilnīga pārliecība, cik būs nepieciešams, nevar iedot, bet tāpēc Rēzeknes domē šobrīd strādā valsts kontrole. Un līdz gada beigām būs valsts kontroles ziņojums, kur arī es pārliecinātu, mēs redzēsim, cik tad ir tā tiešā nepieciešamība Rēzeknes valsts pilsētē. Nu, un tad, ja tas ziņojums būs gada beigās, tad Rēzekne arī to atbalstu, kas ir nepieciešams līdz gada beigām, saņems tikai gada beigās? Nu, es domāju, ka to droši vien vērtēs Finanšu ministrijā, skatoties šo stabilizācijas pieteikumu. Jo tas, ko jūs sakat, cipari nesakrīt, nevar izsekot, nu, tas, to mēs dzirdējam jau pirms laba laika, un arī jūs iepriekš publiski paudāt, ka līdz novembrim būtu jābūt pieņemtam šim lēmumam, kas tālāk notiks ar Rēzeknes mēru, ir 30. oktobris, vai lēmums ir pieņemts? Mēs esam šī lēmuma tādā noslēguma fāzē vai noslēguma etapā. Pēc būtības vides aizsardzības reģionāla attīstības ministrija sadarbībā ļoti ciešā ar Finanšu ministriju ir strādājusi pie uzteikuma sagatavošanas. Uzteikumam ir jābūt tiesiski pamatotam, tādēļ pie tā tiek strādāts ļoti rūpīgi. Mēs pieņemam, ka mērs vērsīsies tiesā. Tāpēc ir jāpārdomā katras uzteikumā rakstītais vārds, bet, kā es teicu, mēs esam noslēgumā etapā. Tas tūlīt tiks pabeigts, bet droši vien svarīgākais, kas ir jāņem vērā un kas ir jāsaprot, ka tas, kā ir rīkojies Rēzeknes valsts pilsētas tā mērs attiecībā uz budžetu, jau gada sākumā apzināti iesniedzot budžetu, kur nav finansējums paredzēts visam gadam, īpaši atalgojumam, kas skar visas pašvaldības iestādes, bērnu dārzus, sociālos darbiniekus, ka tas ir izdarīts jau pašā gada sākumā, šāda situācija nu, nav pieļaujama. Un kad šis uzteikums būs sagatavots? Kā es teicu, viņš ir noslēguma fāzē. Šonedēļ noteikti, iespējams rīt vai parīt. Jūs pieminējāt tas, kā mērs ir rīkojies ar šī gada budžetu, tātad tas ir tas galvenais iemesls. Budžetu, kā mēs zinām, apstiprina visa dome, vai paralēli jūs gatavojat arī uz Saeimu virzīt domas atlaišanu? Šobrīd mēs runājam par mēra atbildību, jo cik mēs esam konstatējuši attiecībā uz budžetu, tad Rēzeknes valsts pilsētā darbojas kapitāla investīciju programmas un budžeta izveides darba grupa, kuru vada mērs, un kur tieši mēru ir informējuši Rēzeknes pašvaldības speciālisti par to, ka budžets, kas ir sagatavots un iesniegts, nav pilnam gadam un iestādes savu darbību pilnvērtīgi nevarēs nodrošināt. Tad mērs to ir zinājis? Mērs to ir zinājis.
Attiecībā uz domas deputātiem ministrijas speciālisti ir noklausījušies gan finanšu komitejas, gan domas sēdes Rēzeknē. Šajās sēdēs šī informācija nav izskanējusi, tātad mērs ir zinājis, ka budžets nav pietiekams un šādu budžetu virzīs. Tas nav vienīgais pārkāpums. Šobrīd mums ir informācija, ka mērs ir arī parakstījis līgumu par investīciju projektu būvniecību. Pirms ir veikti budžeta grozījuma budžetā Rēzeknes valsts pilsētas un ir saņemts lēmums par attiecīgu finansējumu šim projektam. Tātad tā ir arī pretlikumīga rīcība, kura nedrīkst tikt pieļauta no mēra puses. Tātad tie pārkāpumi ir vairāki, ir pārkāpts likums par pašvaldību budžetiem, un līdz ar to mēra atstādināšanai no amata šobrīd ir pietiekams pamats. Un tomēr skaidrs, ka budžets tiek pieņems deputātu balsojumā vai kaut kādu vilcināšanās vērsties par domu, tomēr nav saistīta arī ar to apziņu, ka valstī būtu salīdzinoši grūti noorganizēt ārkārtas vēlēšanas? Nē, tas nav ar to saistīts, jo mēs esam pārunājuši šo jautājumu ar Centrālo vēlēšanu komisiju. Un, ja Saima pēc mūsu rosinājumā atbrīvos arī Rēzeknes domi, par ko gan mēs šobrīd neesam pieņēmuši vēl skaidru lēmumu, jo attiecībā domas atlēšana ir jāvērtē ļoti piesardzīgi. Šeit ir iespējami arī satversmības riski, un mums vajadzīga ir papildus informācija. Tāpēc bet, domas atlēšanai gan mēs gaidīsim valsts kontrolas atzinumu, un pēc tam to vērtēsim. Bet ja šāds process tiks uzsākts, un ja doma tiks atlaista, tad tas notiek nākamā gada sākumā visticamāk pēc šī valsts kontrolas atzinuma saņemšanas. Un tajā gadījumā Centrālā vēlēšana komisija mums ir apliecinājusi, ka viņi varēs norganizēt Rēzeknes valsts pilsētā domas vēlēšanas. Visticamāk reizē ar Eiropas parlamenta vēlēšanām. Pusgada laikā pagūs. Jā. Izsludināt.